Raidījumu T40 piedāvā Krona autoapstrādes programma numur 1 Latvijā. Krona.lv un atbalsta bārs, restorāns, garāža. Cilvēcīgi tehniskais raidījums T40. Balča, Limbažnieks, labs menedžeris, atvērts un pozitīvs cilvēks, patīk lauka tehnika, interesē viss, ko var no dzīves uzzināt, patīk kāzas un citi tehniski pasākumi. Cīrulis, sabilnieks, režisors, aktieris, dzejnieks. No tehnikas nemaz tik daudz nesaprot. Grib nolikt auto vadītāju tiesības. Kalvis, labs cilvēks. Aktieris. Profesionāls viesmīlis. Patīk tehniskas lietas. Kaut ko arī no tā saprot. Satiksiet uz ielas, droši iet klāt. Parunājiet. Nu ko, 1. janvārs ir klāt. Un gribās tādu uztaisīt nelielu atskatu par 2015. gadu. Jo galu galā mūsu raidījums T40 ir bijis 21 reizi, varētu teikt, acīvi. Un šī 21. reizē ir bijuši 84 sižeti. Tāpēc mēs gribam 1. raidījuma daļā uztaisīt tādu atskatu par 2015. gadu. Bet vispirms apbalvosim divus. Un nominācija ir ļoti vienkārša. Tehniskākais un ekstrēmākais džeks un tehniskākā un arī laikam ekstrēmākā meitene Ela. Čau, Ela! Sveiks! Nu, klausies, atkal mēs esam satikušies pēc cik mēnešiem? Pēc 3 mēnešiem. Jā, nedaudz tīrākā vietā, bet jau iepriekšējā reizi. Mēs nolēmām tevi izvirzīt mūsu nominācijai tehniskākā meitene, jā, kā jau es teicu. Tāpēc tev ir tā dāvana no Krona. Apsveicu tev, Ela. Milzīgs, paldies. Man beidzās arī šogad. Labā, pamieri. Pamierīgo. Labais pamierīgo. Iedos arī man pamēģināt? Mēģinu. Droši. Labi. Ka Ela ir aizrāvusies ar šo hobiju, braukt pa mežu un priecāties jau. Tad, kad iemācās, tad jau arī var droši vien, ka pabaudīt mazliet dabu. Pagaidām man gan tas sanāk tikai apstājoties. Ja godīgi, tu man intriģēji, jo man likās... Nē, vēl nē, bet intriģēji, jo man visu laiku likās, ka tas moči, enduro, tas no manis ir tā ļoti tālu. Bet tagad es saprotu, ka tas ir tiešām labs laika pavadīšanas veids un nevajag obligāti lekt tālu un augstu. Svarīgi ir braukt, braukšanas process un tiešām tā daba un tas viss process. Otra dāma ir tādam pašam trakam, varbūt pat vēl trakākam, jo viņš arī ir ar skrūvēm un visādām plāksnēm, ko es tev nenovēru. Vēl viņš arī ir iepinis sievdenī iekšā visu. Tas ir Jānis Ozīts, kas ir standfighters, viņam ir atšķirīgs tas tavs, nu, tas mocis, tas zirgs. Viņam ir no mūsu atbalstītājiem, kā jau es teicu, kur mēs sēžam šobrīd, dāvana karte, lai viņa ar sievu var labi atpūsties restorānā bārā garāžu, 50 eiro. Un tā, bet Jānis pats nevarēja atbraukt pakaļ, tā kā neko. Cerams, ka mēs to dāvanu kartu neiztērēsim ar visiem raidījumu dalībniekiem, lai tev veicās un lai mēs atkal satikos. Jūs uprādi!
Nu, mēs esam Standfighters garāžā. Standfighters pats vārds kā tāds ir mans izgudrojums, nu tas ir Standfighters triku cienītāji. Bet standtraidings savukārt tas ir sporta veids un šovs. Es esmu redzējis, tu to dari kopā ar sievu. Tev ir tas šovs un viņa tur stāv un vai viņai nav arī tā šoka sajūta? Nu, ja runājam par sievu, tad viņa arī ir kritusi diezgan spēcīgi un es esmu viņai pat pārbraucis pāri un salauzis pat ceļu divās vietās. Mēs vēl tā iepazināmies caur moču kritienu principā. Tā tas viss mūsu... Savu iepazīšanās caur moču kritienu. Nožāvos viņas acis priekšā ratā braucot, kad es vēl viņu nepazinu. Nu, ir tā, ka tām mērķinēm baigi patīk. Noteikti, jā, sūrējas vecas uzreiz, bet, nu, pāris tā vajadzīmē. Bet, tā, teiksim, ir tāds vecs labs teiciens, ka motociklis palīdz tikt neglītiem cilvēkiem pie seks kopš 1903. Gada. Negribu graudu savu pašatziņu, bet droši vien par motociklu. Es domāju, ka ir arī neglītāk. Nu, ko, tā mums gāja pie Jāņa Rozīša, ekstremāls džeks, standfighters. Bet, ja mēs runājam par atskatu uz visu 2015. Gadu, tad no katra pa posmeņam. Un pēc tam otrā raidījuma daļā Gats Cīrulis ar pašu galveno cilvēku interviju salaveci vai Ziemassvētku veci, vai jaunā gada tēti vienkārši. Aiziet balča, golfa laukums un viņu prieki par zaļo zāli. Nu ko, braucam pētīt tehniku, kas ir golfa laukumā. Tas te izskatās stipri un īpirāks. Ar dīzelīti, nevis elektromotors. Redzēsim, kā šitas kustās un vai varam tikt kalnā ar šo. Kazenes. Laiciņš saulēns superīgs un ir arī trešais auto šodien. Golf bumiņu lasāmā mašīna. Ko te viņi īstenībā lasa ar šito te aparātu? Redziet, visas golf bumiņas tiek salasītas. Kādreiz lasīja rokām, no to var darīt ar šitādu aparātiņu. Ātri, fiksi, kompakti. Labi. Braucu šodien ar elektromobīli pa golf laukumu. Super! Šitas dīzeļa motoriņš parādīja, kā var saimniecības lietas vadāt pa lielākām un mazākām saimniecībām. Nu, protams, bez šī aparāta ātri savā golf bumiņas golf laukumā nav iespējams. Un mazliet dabu izskrēdīties arī ar šo rokas golf bumiņu vācamo aparātu. Mēģināšu nākamā reize atkal kaut ko interesanti jums parādīt, izstāstīt. Tiekamies pēc nedēļas. Čau! Nu, tas bija par balču golfa laukumā. Turpinājumā Kalvis. Un Kalvis par zirga spēkiem un zirgiem. Un tagad atkal. Nu, tagad te ieķeramies šeit. Zirgiem iekšā. Kā sauc vispār šo vietu, kur mēs esam atbraukuši? Jā, un šo vietu sauc Zirgzandales. Viss uzreiz prasa, ko tas nozīmē, nu, principā kaut ko līdzīgu zirga pakvam. Jā, jā, jā. Kuķi ar šitie? Nē, nu, principā. Tā kā saimnieks sēdē, tad viņš pats kuķierē. Bet tagad, ka vizin cilvēks, tad sēž šādi. Bet tā, kad saimnieks brauca, tad jā, tad viņš sēdēs sev tur. Bērni mazie dibentiņi šitiem. Šitā arī ir tāda baiga vēsturiskā... Kariet, ne kariet. Droška. Droška. Tā, bet tas bija saimnieku braucam Rīgs. To varētu analoģijās iedomāties mūsdienās ar Mercedesu, kas nebija katram saimniekam, bija tikai bagātākajiem. Pie ratiem ir arī, kas vēl ratus zirgi, ir zirgi, kas ir izklēdē, izjādē. Tad ir vienkārši
smuki izskatās zirgi. Tu jau maziņi sportinieki. Sportinieki, jā, un ir darba zirgi, lauktehnika. Tad mašīna ir sporta mašīna, lauka mašīna, un tad ir vienkārši atpūtai. Jā, un ir arī universāli. Teiksim, man šobrīd ir viens zirgs no visiem maniem 16, kurš ir gan jūdzams, gan arī jājams. Tā kā, nu, reāls tāds džipa variants. Bija arī šitā Boņuka filma, kurš tad labāks ir zirdz vai mašīna? Nu, bet zirdziniekiem šo jautājumu nevajag uzdot ar atbildi, ir skaidri. Es šodien viennozīmīgi ir skaidra atbildi, ka zirgs ir labāks, jo viņā var sasildīt rokas arī tad, ja viņš nav iedarbināts, jo viņš visu laiku ir dzīves un mīļš un labs. Un ritīgi foršs zirgs. Tas par kalvi. Ārā diezgan augsts, bet turpinam ar cīruli. Jūras vilks. Uz ūdens, jahta. Okay. Tātad šī ir ģimenes jahta? Ģimenes jahta, saucamais oldschool. Cik šeit var izguldīt? Izguldīt varam 4 cilvēks, 2 tā mīļa, 2 atsevišķi. Un tā, nu klausies, nu tad uzraujam to buru. Var mēģinam davot. Jo es zinu, ka jahtniekiem ir savs, viņiem ir pilnīgi savs, neteiksim, kas žargons, bet leksika, sava valoda. Tā kā tu teici, ka nav šnores, ir gali. Un tā kā pasaka jūrniekam, ka viņš brauc jūrā, viņš tev vienkārši iebrauks arī. Jā, jo, piemēram, kuģi nebrauc. Kuģi brauc iet. Mašīnas, jā. Kuģi nepeld. Sūdi peld. Kuģi iet. Tev pajautāt, tev ir, nu kā, nu tas jau tagad diezgan aktuāli, tie mūsdienu pirāti jau, nu viņi ar kalašņikojiem skraida riņķī, bet vispār tev ir nācies izjust šitādu drudzi kaut kur savos braucienos, savos izgājienos. Jā, ir nācies, īpaši strādājot Dienvidu Austrumu Azijā, Singapūra, Indija, Adenas līdzes. Nu pagaidu bija arī tīri saraušanās kaut kāds sanāk? Nu tād. Kā seko mums un tā kā jāvelk ieroči ārā, jāparāda, kas mums ir, viņi parāda, kas viņiem ir. Apmērās ar šitiem te? Apmērām, jā. Tad, ir bijuši gadījumi, kad ejam arī bez ieročiem. Un kad nāk, tad mēs arī neapjūkam, taisam no koka plintas. Taptina ar melno izolācijas lenta. Bēnībā, kas vēlē tieši tāds. Ir tādi, var teikt, tā kā cietumā, ir lietas, ko nevajag darīt. Pēc kām uzreiz var pateikt, ka tu neesi jūrnieks. Nav pieņemts sēdēt uz polera. Tās ir, nu, kur liek galvu virsū, kuģim tā ojoties. Tas ir tāds kas polītē līdzīgs, tāds nu, jā, bundulis. Nu jā, tādi divi, var teikt bunduļi, krastvalodā runājot. Raimond, paldies tev. Tā vai? Nu, mēs neiegribām varbūt tās ļoti dziļās sarunās par jahtu filozofiem būtību, bet vienkārši parunējāmies ar ļoti jauku cilvēku, kas mums pastāstīja par savām jūras gaitām, un kas zina, varbūt tās, ka kādā raidījumā viņš arī atgriezīsies ar jauniem stāstiem. Nu ko, diezgan augsts ārā. Laikam jāiet sasildīties reklāmas pauzē, bet pēc reklāmas pauzes mūsu ceļojums lielais piedzīvojums, kā mēs braucām uz Bulgāriju un kā mums tur gāja Bulgārijā. Kanādas auto pretrūsas apstrādes programma visā Latvijā. Meklē Krona LV un izvēlies sev tuvāko Krona apstrādes centru. Iekrauno arī tu savu auto. Krona.lv
trešos turī. Kroun. Dažādām dzīves situācijām. Strīklis glas klīnē. Stikla tīrīšanas līdzeklis ātri attīno talku, naftas produktu un nikotīna atstātajiem traipiem. Novērš stikla aizsvīšanu. Kroun. Uztur, sargā, saglabā. Nevar izvēlēties īsto? Atsvaidzini savas sajūtas. Spring Fresh – nepatīkamu aromātu, neitralizētājs un gaisa atsvaidzinātājs. Efektīgi neitralizē cigarešu, dīzeļdegvielas un citus nepatīkamus aromātus. Kroun – uztur, sargā, saglabā. Nē, ar mums tas nenotiks. Autoapstrādes programma numur 1 Latvijā. Kroun – uztur, sargā, saglabā. Nu ko, reklāmas pauze mūs, protams, ir sasildījusi. Ceru arī, ka jūs. Tālāk skatīsimies. Kā mums gāja siltajā Bulgārijā. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Это ты сделал? Это ты? Сделал все? Да, да. Да? Сам сделал, да? Да. Можно ты говорить, что я поеду с этой машины, попробую, как это? Легко? А, да, нормально. Я... Можно, да? Можно, ама. Лесу работаете, да? Не, не, да. Не? Это лесу. Лесу? Да. Дрова делаете, да? Да, да. У вас есть дружба тоже здесь? Ну, не дружба. Штил. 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 Здесь есть, можешь показать? Я вот пока. Покажи. Ты все равно прям в окуске. Покажи, как ты вот в Болгарии работаешь. Это. Как там? Как я могу? Это. О, большой какой. Со две резачки. Да, две, да, да, две, да, да. Одна не стига на мере. Ну. Одна тоже. Друга тоже. Да, да, да. Дай мне тоже попробовать. Можно включить? Давай. Чтоб красиво было. И это тоже, да? Как тебя зовут? А меня Метин. Зовут да. Метин. Метин? Да. Метин. У меня зовут Дирц. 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 Добре. Добре. Дайте мне что-то болгарское, местное такое хорошее, ну, которое посоветовали бы. Nobraucām 200 km par skaistiem terpentīniem. Serpentīniem augšā lejā. Skaists gads, karsts laiks mašīnā bija. Un kādi grādi, 25 plus 27 silts laiks. Un esam beidzot īstā Balkāna restorānā, kur ārpā, ārā terasē notiek kāzas. Šeit iekšā dzimšanas dienu, ko mēs tā īsti filmēt nevaram. Bet varbūt klusiņā daži kadri paņemsim. Очень хорошо. Браво, браво. Молодец, молодец. Да.
Kompliments no šefpavāra šajā restorānā tiek sauc par bonusu. Tas jums bonus. Atnes mums kūciņu. Kāls teica, ka uz diētas nevarot un piesmīlumu baigi labā bija izgāja no situācijas. Iedev papājām, teica, ej, tu maziņš, tev jau. Divas. Tā bija Bulgārija. Gāja jautri, bet nākamais ir par populāriem cilvēkiem. Jarāns ar Vekmani, Sirmais un Dagmāra Legante. Labi cilvēki. Forts. Protams, ka sāps. Pilnīgs muļķības. Tā ir lipnošība. Forts. Nu, forts. Nu, kas tev pazēdē? Plasmasas gabals. Pagad, tu tikko ar viņu atbrauc. Kurš tur ļurinājās? Nē. Nu, es tu kratījos. Jā. Tu ar savu zemes līdošo lidmašīnu, tev liekas, ka ir forts. Nu, nevajag stilus jaukt, ja? Ja mašīna, tas ir forts un cauri. Tu ņem, piemēram, pa ceļu tos balsotājus? Jā, tu visu laiku ņem un obuļu. Bet ko tu ņem vairāk? Nu, es, piemēram, ka brauc citreiz ārā, tur pie jūglas. Nu, es tādu no jūglas, tad es tādu, nu, ir tāda izvēle. Jaunas meitenes, smukas, tur visos svārkos tajā vasarā. Vai džeki, jā? Jā, vai nu džeki pēc trīs dienu diskotēkas netiek mājās un tā. Ir baigā strīpa, kas īstenībā ir mazinājusies pēdējā desmitgadē, viņa ļoti kritusies. Tad es izvēlos tiem, kuriem ir lielās mugurzomas, kas brauc lielākas distances, nu, ja ir jāizvēlās. Pēc tam es ņemu nenodzērušos džekus, bet džekus, jo es zinu, ka viņiem ir nu, reizes piecas grūtāk, jo pats esmu stopētājs. Un pats pēdējais ir tās meitenes, kuras ir mazos svārkos, jo skaidrs, ka viņas paņems jebkurš seksuāli, viņas nu, nav nepieciešams, nu, tad lai viņas dzīvo laimīgi. Un ar viņām ļoti maz ko runāt, maz ko kopēju, jo viņas nobijušās. Līdz Valmērē bišķi gabaliņš ir, jā? Nu, viņas nobijušās, viņi nav ar ko runāt labāk, tad kādu vecu stopētāju, nu, jo viņam ir stāsts un interesanti. Es patiesībā, ja par teknisku runāju, es neuzskatu sev par ļoti netehnisku sievieti, bet, ņemot vērā, ka mašīna, nu, pirms man tuvākā tehnika droši ir mašīna, nevis trauku mašīna, kurā es tiešām, man liekas, neko nevaru salabot, bet mašīna agrāk es varēju. Zeviši tā, ka bija tās vecais bēmas, pirms zilais kurta man bišķiņ salauz. Jā, bet viņā es mācēju nomainīt drošinātājs. Cik tev ir bijuši BMW? Tas ir neloģisks, loģisks jautājums. Nā, cik BMW es? Vienu es tev esmu sabojājis, tu esi? Es divas es esmu sabojājis. Vienam pārsprāgu man turēs. Vai tu vēl rietu pārsirdījā? Tad tā rietu, jā. Nu, tad trija. Kopējiem nedodiet viņam mašīnas. Ja, nē, lai gan savukārt atkal jūs gribat dabūt apdrošināšanu, noteikti iedodiet vienkārši viņu kopējiem, jo noteikti radīsies kaut kāds nelaimes, viegls nelaimes gadības mašīnā. Nu, tad varēs jau griezties pie jums mašinātāju. Man mašīna nebija apdrošināta, tāpēc es vienkārši paliku ar saplēstu rietu. Raidījumu T40 piedāvā Krone, autoapstrādes programma numur 1 Latvijā. Krone.lv un atbalsta Bārs, restorāns, garāža. Nu ko, tas bija tāds neliels atskats par 2015. Gadu. Bet tagad pats galvenais – Gatis Cīrulis un Salavecis. Un mans šodienas sarunbiedrs mūsu tehniskajā raidījumā ir īsts Ziemassvētku vecīts. Ar īstu bārnu, starp citu. Jā, sveicināti savukārt, kas jā. Vēl man nav redzējuši, tagad beigos ir ieraudzījuši. Tāds viņš ir. No rīta, vakarā, pēc un arī naktī es esmu. Tieši tas pats. Tā kā mums ir tehnisks raidījums, gribēju pajautāt tādā raidījumā, kāda ir šī Salaveča tehnika? Ziemassvētku vecīšu tehnika ir ļoti, ļoti, kā saka, savā veidā ir dažādīga. Daudzi prasa, kur tavs rūdis ir. Es saku, nu ko rūdis? Rūdim sarkanas deguns un rūdis atpūšās. Kur atpūšās? Es saku, redzi, viņš bērniņi atpūšās man Brīvdabas muzejā. Lieta tāda, ka mani pirms Rīgas, un arī tīpaši šādā skaistā laikā, aptur mūsu skaistā policija un saka, nedrīkst ar briežiem braukt Rīgā. Piemēram, mājā, tev taču ir sieva, vai ne? Joprojām ir. Jā, redz. Un pat mazbērni. Pat mazbērni? Jā. Rūķi. mazie rūķiši. Nu, kur tad ir atvēlēts šim te kostīm, taču vakarā taču vecītis no gūras atnāk mājās, nu tad, kur arī, kur nu stāv zābaki, piemēram. Nu, tad, piemēram, kostīms tiek izklāsts, lai viņš izšūkst. Nu? Es, piemēram, esmu tava sieva. Tu? Nē, nu viņš iedomājamies. Ā, iedomājamies. Satnāk mājās un ieraugu koridorā stāv sarkana zābaka. Ērprēts! Nu?
Kāpēc ārprāts? Tie veči zābaki, ja būtu dāmas zābaki, tad tev būtu ārprāts, ārprāts, bet tas viņš ir kārtīgs vecis, jo ne? Un sieva pat ļoti priecājas, ka šie zābaki, jo tad nenovalkājies ar šitā zābaka kā tev kājas. Kā ir būtībā ziemšāt vecītim smaga kājas piešot, ņemsim jā, gāzā. Nē, nu ļoti labi, es tā maigi, tad, jo mans tēls nenodarbojas ar džigitēšanu. Es tā centies visu laiku tā maigi piebraukt lāt visur, kur tā, tā mēģināt, neiz tā, nē. Nevajag dedzināt, jā. Un garam grāvi. Grāvi iekšā vēl neesmu bijis. Ir viena tāda lieta, es tā funkcionēju kādreiz, nu ar ko lai viņas ieinteres? Nu labi, viņi bieži Disneylandā. Nu jā, bet saproti, lai tādi drusk lielāki ir, vai ne? Es iztaisīju tādi, ka izveidoju tā saucamo makšķenieku sacensību. Izzāģēju no 3 mm finieta tādu zivtiņu siluetus, nokrāsoju skaisti. Nu un tad lūk, uzdevums elementāri 3 gabali. Tā kā parasts ir, vai ne, kā sēž veči ezerā uz ledus. Un šī tāda veidā, kamēr man tas ezeriņš ir tukšs, tas zivtiņš tur ir cik, tur ir 11-12 gabals, kamēr viss izmakšķerē, un tad nākamais uzdevums pagriežam un saskaitām, cik nevis zīves skaits, bet cik tu kilograms ir. Uzvarējis tas, kurš vairāk kilogramu izvēl. Tātad bērnam ir ieinteresēta rotaļa, vai ne? Viņam ir mērķtiecība, un pēc tam viņam rēķināšana. Tad beidot saskaitīt, kurš tad ir uzvarējis, vai ne? Pānteņi, kuris vairāk krīt uz nerviem. Kā teikts Brandā, kāds tēls ar Evalda Valtera muti. Katram laikam sava dziesma. Jā. Vai ne? Un te arī, ka katrai Ziemassvētku paudzē ir savu dziesmu, vai ne? Savā laikā bija pīrāgi nabagi, kuriem apgala apdeguši. Jā. Tad viņi vēl joprojām ir, bet nu ir pienācis klāt drusku kaut kas biezāks, bieži vien. Nu, bet bieži vien šo tādu savu veidu, tādu varētu teikt, tehnisko bezkaunību ievieš jau pieaugušie. Arī parausim salavecītais bārds. Tas ir sīk, tā ir sīk vienība parausim bārds. Jā, bet redzi nelaimi tā, vai ne? Ka ļoti, piedodiet man, bet ļoti slikti iespēja atstāja uz mūsu latviešu tādu, nu tiešām ļoti ticīgo un tā tālāk skatītāji. Ļoti slikti iespēja atstāt tās jeņķas stūbās muļķenes. Tas nabaga Ziemassvētku vecītis pateicis par tādu idiotu un tādu kretīnu ir, vai ne? Ka vienkārši vairāk tad uzreiz rodas iespēja, es šitam tev varu to... Nu, nevajag, tā ir, piedodiet man, bet tā ir, zinām, vētā, gada periodā, šajā Ziemassvētku laikā, tas ir vienmēr tomēr tas ir tāds maziņš momentiņš, ka bērnam ir tīpaši bērnam un drusku jau lielākam ir jāmēģina ticēt tam, ko sauc par brīnumu. Nu, tā vismaz lūdzu, vismaz to nedēļu Ziemassvētku periodā, neesam drusku atvērtāk, drusku maigāk, drusku laipnāk viens pret otru. Varbūt atkāpjoties nedaudz no tradīcijām, es noskaitīšu tev vecīt zejoli, ja, un iedošu tev dāvanu. Tātad dubuls neplīst. Dubuls neplīst. Nu, ļoti skaisti. Aizdedzini svecīti. Gaidi svētku vecīti. Jā. Kad es durvis vaļā vēršu, pilnu klēpi mantā vēršu. Vau! Tad no mūsu vēdījuma... Skaisti dzējoles. Lūdzu. Tā dāvana, kur nevar uzreiz apēst uzreiz. Jā, šitā nav vēdām. Tā kādam ilgākam laikam derīt. Tur ir, jā. Paldies tev. Priecīgs Ziemassvētku. Laimīgi un skaistu. Jauno ugunīgā mērkaķu gadu. Nu ko, tas arī šī atskats raidījumā viss. Ir 1. janvārs 2016. Gads. Nu, ir jādodās uz priekšu. Un gribu jums pateikt paldies, ka skatījāties mūsu. Visiem mūsu atbalstītājiem paldies. Krovnam, RedTV, restorānam, bāram, garāža. Un visiem cilvēkiem, kas piedalījās. Tas tik tiešām bija foršs piedzīvojums. Mums, un cerams arī, ka jums. Dodamies tālāk 2016. Aiziet!